Koši, skanīgi un īsteni latviski Barkavā aizvadīti 21. tautas muzikantu svētki, kas vienu vietu pulcēja kapelas, folkloras kopas un muzikantus vecmeisterus no dažādiem Latvijas novadiem. Spēlēju es ļoti sen. Ja tā godīgi, kādu gadu 20 pat to garmošku nespēlēju. Nu, tur bija gitāru laiks, tur viss mēs dziedājām ansambļos. Pēc tam, kā sākās šitā pašdarbība, es piespēlēju etnografiskām ansambļiem, amatieru teātriem. Pašam prieks arī tādiem cilvēkiem, ka tu paspēlēji viņi. Saku, o, ka tev viss sanāk labi vēl tur, jo tad vēl vairāk gribas spēlēt. Tā ir slimība, ka bez tās dzīvot nevar. Medicīna nav vajadzīga, aptieka nav vajadzīga. Mūsu gados jau pāri 80, man turpat, nu tādi mēs esam, jauni puiki. Man patīk muzika tāpēc, ka arī mans tētis bija muzikants, kurš arī, kā saka, kādu laikā pazūdzu, es viņu neesmu satiks. Tas viss sāpīgākais, bet vārdu sakot, es turpinu to, ko tētis man ir iedevis. Mēs vairāk šitos te saietos piedalāmies, jo te daudz ko iegūstam. Mainamies ar dziesmām, visu ko. Ar instrumentiem apgūstam, tā man patīk. Vīris pītējot gana daudzajiem gadiem ir enerģijas un dzīves prieka pilni, arī radošuma, jo muzicē uz pašu darināti instrumenta. Pirmās bāles mūs notiek ar šito instrumentu, bet tā nekas esam apmierināti. Publika aplaudē, ko te vairāk mums vajag. Šitas īstais retro, dejo tai zālē, dejo un galvenais gar mums grozās un skatās, kas tas tāds un nevar saprast. Spalvains, bet pārsteigumi patīk tādi pārsteigumi. Tautas muzikantu svētki ir nozīmīgs pasākums Latvijas novadu muzikantiem, vecmeistariem un tradicionālās kultūras pētniekiem, kas ļoti dziļāk izprast sadzīves muzicēšanas tradīciju, muzikantu grupu repertuāra veidošanas īpatnības, instrumentu spēles manieri, kā arī mūzikas instrumentu izgatavošanas un pielietošanas iespējas. Itas ir Joza grupa. Joza tur itas satura vecāku pajaudzi. Jā, no ko jau vairs domā un apīta. Man tožā daudz akordiona klasija tožā beidza. Jām napatika pasķātī školinī vien gobalu, citu nātļamkē, beidzē škola. Tā nā, mē, to tožā man bija tu klavieru klasija. Nu tā kā tīt īmēnu. Patiekami pēc gara laika, pēc to covida, kas attiekam tādi cilvēki, brīca, kur tu rūnīs. Pirmie tautas muzikantu svētki Barkavā notika 2001. Gadā un katru gadu turpina tautas muzicēšanas tradīcijas pārmantot no paaudzes paaudzē. Senās tradīcijas tiek celtas ārā, kas jau jaunatei vajadzētu redzēt. Un es priecējos, kad ir jaunatne, kas jau spēlē, darbojas līdz ar vecajiem. Laika posmā no 2006. Līdz 2018. Gadam svētku pasākumi notika arī Viļānos. To iniciatori toreizējā Barkavas kultūras nama vadītāja Iveta Dukaļska. Šeit var sajust tādu atmosfēru, kā bija 20. Gadsimta vidū līdz otrajam pasaules karam, kad tas viss bija ļoti dzīvāks par dzīvu un kad katram pagastam bija savi īpašie muzikanti, kuri spēlēja tādā viena pagasta robežās vairāk un tad aizbraucot uz kāzām, piemēram, uz citu pagastu, tad tie cilvēki ieraudzīja arī citus muzikantus un nošpikoja kādu mūzikas gabalu. Līdztekus tam svētki ir veicinājuši instrumentu spēles apgūšanu vidējās un jaunākās paaudzes muzikantu vidū. Tāpat šajā periodā ir izveidojušās gan vairākas muzikantu grupas, gan mūzikas instrumentu izgatavošanas un remonta darbnīcas, sekmējot jaunu amata prasmju rašanos. Nedēļas garumā mums notika kapelmeistaru skola. Tāda mācību nometne, kurā piedalījās esošie kapelu vadītāji un arī topošie kopumā 25 cilvēki. Un bija pasniedzēji, kas šajos 20 gados ir kļuvuši par mūzikas instrumentu meistariem. Viens no apmācību mērķiem – kopmuzicēšanas prasmes attīstība. Kā stāsta Iveta Dukaļska, gadiem ejot iezīmējas vēl pāris lietas. Tad, kad es sāku, bija ļoti daudz tādu muzikantu, nu kā es saku, individuālo muzikantu, bet ļoti maz muzikantu grupu. Šobrīd ir otrādāk, šobrīd ir ļoti daudz grupu un ļoti maz ir palicis tādu individuālo muzikantu, kad pilnīgi liekas, ka prasās vēl pēc viena pētījuma, pēc 20 gadiem, lai saprastu, vai mājās tiešām ir vēl muzikanti, kas varētu braukt arī uz šiem svētkiem.
Pētījumu par lauku muzikantiem Madonas pusē veicis arī Madonas notpētniecības un mākslas muzejs, kura veidotā izstāde šobrīd skatāma Barkavas kultūras namā. Jāpiebilst, ka svētkos līdz ar koncertu un meistarklasēm bija iespēja piedalīties dažādās aktivitātēs, kā arī redzēt un dzirdēt Latvijas, iespējams pat pasaules lielāko kokli, diškokli jeb bāgu, kas pārsteidz ar savu vairāk nekā 2 metrus lielo garumu un skanējumu. Festivāli es atzīstu ļoti veselīgi. Es brīnos, kāpēc Vidzemes zonā tas nenotiek. Latgales zonā viss notiek. Tā kā vajadzētu arī Vidzemes zonā attīstīt. To Vidzemnieki brauc. Litenē. Litenē bija, man mēs bet arī latgaliešu visi lielā daļa bija. Un ar Latgale ņem virsroku. Vecā tradīcija ziņā. Uz šiem svētkiem brauc, es teiktu, tādas tautas mūzikas pērles var atrast, ko nevar atrast uz lielām skatuvēm un pat nevar pētnieki varbūt atrast, bet šeit visi muzikanti, kas grib būt muzikantu kopienai piederīgi, viņi zina, ka var braukt uz Barkavu un ka viņi te tiek gaidīti. Sandra Zarņēlis, Cāzars, RTV.